Briseles lēmums Ukrainā bija ilgi gaidīts. Ambīcijas par dalību Eiropas Savienībā Ukraiņa izteica jau pirms 10 gadiem, kad tā laika prezidenta Viktora Janukoviča lēmums tuvoties nevis Eiropai, bet Krievijai, izraisīja masu protestus, kuros vairākiem ukraiņiem par savu taisnību nācās mirt. Pirms 10 gadiem notika Maidana protesti, kuros uz cilvēkiem šāva par to, ka viņi bija ietinušies Eiropas karogos. Un tagad, 10 gadus vēlāk, pienākusi vēsturiska diena, kad komisija rekomendē Ukrainas dalības sarunu uzsākšanu. Lai gan līdz dalībai blokā vēl tāls ceļš ejams, vispirms jau jānovērš trūkumi korupcijas apkarošanā un jāizskauž oligarhu ietekme, šis nenoliedzami ir pozitīvs signāls. Šodien Ukrainas un visas Eiropas vēsture ir spērusi pareizo soli. Neskatoties uz sarežģījumiem, mēs ejam uz priekšu. Mūsu valstī ir jābūt Eiropas Savienībā. Mēs esam to pelnījuši, jo pat kara laikā turam savus solījumus un veicam reformas. Šī ir pirmā reize, kad Eiropas komisija devusi zaļo gaismu iestāšanās sarunām, vēl pirms valsts izpildījusi visus nosacījumus. Kā apliecinājums tam, ka uzsāktā ceļa virziens ir pareizs. Panāks progress tieslietu sistēmas reformā, cīņā pret naudas atmazgāšanu un citās jomās. Tāpat bez ievērības nav palikusi Zelenska uzsāktā kampaņa pret korupciju arī augstākajos varas līmeņos. Ukraina turpina saskarties ar grūtībām un traģēdiju, ko izraisījusi Krievijas agresija. Un tāpat, pat cīnoties šajā sev eksistenciālajā karā, Ukraiņi dziļi reformē savu valsti. Ukraina ir izpildījusi vairāk nekā 90% no mūsu noteiktajām prasībām. Atlikušās reformas jau ir procesā. Šī gan ir tikai Eiropas komisijas rekomendācija. Lēmums par sarunu uzsākšanu jāpieņem dalībvalstu vadītājiem. Tam jābūt vienprātīgam. Un šobrīd nav skaidrs, kā rīkosies prokremliski noskaņotie Ungārijas un Slovākijas līderi. Ungārijas premjers Viktors Orbāns draudējis dalību bloķēt, aizbildinoties ar Ukrainas nepienācīgo attieksmi pret valsti apdzīvojošo ungāru minoritāti. Savukārt, Slovākijas premjers Roberts Fico pauž bažas par vēl līdz galam neizskausto korupciju. Kāda Ukraina kļūs par dalībvalsti būs atkarīgs galvenokārt no Ukrainas pašas progresa, taču arī atsevišķas dalībvalstis var savu politisku apsvērumu dēļ procesu kavēt. Tāpēc parasti šādas sarunas aizņem gadus, ja ne pat 10 gadus. Kaut arī Ukraina kandidātu valsts statusu ieguva pātrinātā tempā, attiecībā uz reformām atlaides netiek dotas. Turklāt dalībvalstis ir piesardzīgas par Ukrainas uzņemšanu, kamēr notiek karš. Ukraina pieteikumu dalībai Eiropas Savienībā iesniedza vien dienas pēc Krievijas pilnā mēroga iebrukuma. Kopš tā laika tam audzis arī sabiedrības atbalsts. Ja 2018. Gadā dalība atbalstīja 52% ukraiņu, tad pērn tie bija jau 79%. Krievijas agresija mainījusi arī pārējo dalībvalstu nostāju, kas ilgstoši bijusi skeptiska pret bloka paplašināšanos. Pēdējo reiz tā notika tālajā 2013. Gadā, kad blokam pievienojās Horvātija. Tagad durvis uz Eiropas Savienību pavērtas plašāk ne tikai Ukrainai, bet arī Moldovai un Grūzijai. Paula Markusa, Latvijas televīzija.